Labs rīts. Labs rīts otrdienā, 18. martā, un šī reizē ļoti zīmīga diena, ļoti zīmīgs rīts, jo pilsētā, kurā arī es dzīvoju un esmu piedzimis un pavadījis visu apzinīgo mūžu, Liepājai šodien paliek 400. Tas patiesībā ir interesants fakts, jo arī sazinoties pagājušajā nedēļā ar saviem ASV sadarbības partneriem, es teicu, šodien tur tādas lietas, tur nedēļa diezgan tāda svinīga, jo pilsētai paliek 400 gadi, un tad arī dažādas pieņemšanas un pasākumi notiks pilsētā, un tad vairākos no tiem ir jāpiedalās. Un tad mans arī sadarbības partneris no ASV, Džekijs Okvīns, viņš smējās, viņš teica, tev pilsēta 400 gadi, man visa valsts nav tik veca, gan ASV, kad tika dibināti, ja, un tad vēl, kad pārējie štati būtībā pievienojās, tas arī vēl daudz vēlāk, tā ka mums tā Eiropā varbūt liekas, 400, tas ir tāds maziņš cipariņš, un ir taču tomēr, labi, tas ir kā pilsētas status, pēc vēsturiskiem datiem, protams, apdzīvot vietu, jau viņi te ir bijusi daudz senāk, kā 13. gadsimts vai 14. Bet 400 gadus tas ir daudz, un šī sakarā tāda interesanta lieta, un tur būs paralēls ar uzņēmēju darbību, kuras mēs varam paņemt, es tā pie sevis domāju, kas ir tās atziņas, jeb domu graudi, un viņi nav nebūt pa spalvu vai glaudoši, bet pirmā lieta, kas būtu, tīpaši katrā pilsētā mums ir bijis kaut kāda savu vadība no 90. gadiem, pirms tam mēs noteikti daudz ko neatceramies, to, kas notika padomju laikos, to var arī neskaitīt lielākā daļā, un tad kopš 90. gadiem, Liepājai nebija viegli laiki, un viņi piedzīvoja milzīgu kritumu tieši 90. gados, kad šeit, kur padomju laikos, un es atceros to laiku, tučiņi es atceros, tādā maksimālā apjomā šeit bija laiks, kad iedzīvotāju skaits Liepājā, protams, tas bija viss saistīts ar Krievijas armiju, un tur vēl papildus visādām niansēm ar lielām rūpnīcām, bija aptuveni 120,000 iedzīvotāji. Šobrīd ir ap 50, un to noteikti var just. Tā ir tāda lieta, un to var just joprojām. Un tā ir tāda liela lieta arī Jaunzēlandē, ka mēs tagad bijām pāris mēnešus arī tur, vairākās pilsētās, kurās mēs bijām, varēja just to, ka pirms 100 gadiem vai pirms 1920. 30. gads bija vairākas lietas un industrijas, kas mainījās, un pilsētas, kas varbūt pirms 150 gadiem tika būvētas, pakārtojot kaut kādas nianses tehnoloģiskiem izrāvieniem. Tas tajā laikā tas visbiežāk bija vai nu ostas attīstība, vai arī dzelzceļa izbūve, un pēc tam kaut kāds 50, 60, 70 gadus vēlāk tas viss mainījās, un joprojām var just, ka nav nekas atkopies. Tāds, tu staigā un tu redz tās koloniālās, jeb, Anglijas laikmeta ēkas, kas ir bijušas, un var redzēt, ka viņas ir būvētas ar speciālu nolūku, un viņas tāds pustukšas vai patukšas vai pavisam tukšas. Un te viņi skaties un domā, var just to, kad nav, kad ir biju tās plaukstošākās dienas, jo laikmets ir bijis, tas ir aiz muguras, un tas nav šobrīd. Un viņš, protams, atstāja kaut kādu tādu vērīgam prātam, viņš atstāja tādu neforšu piegaršu, jo daudz foršāk jau, protams, ir atrasties vietās, un tādas ir pasaulē, kur arī šobrīd joprojām, kur pietrūkst, kur dzīvot, kur pietrūkst biroju, pietrūkst labu, tā pēc tā manām pietrūks, es tur tā plus mīnus, bet tas pašs Jaunzēlandes kontekstā pēdējie 10 gadi Jaunzēlandē nav bijuši labi, viņi zaudēja Austrālijai un zaudēja diezgan lielā apmērā, jo bija laiks vēl pirms 20 gadiem, kad Jaunzēlandes ekonomika bija izteikti vadībā, viņi bija arī pēc tā GDP, viņi bija top, ja nemaldos pat vien brīdi top 5 pasaulē, un tas ir vēl nesenā pagātnē.
tad tagad viņi diezgan pakritus uz leju, un pēdējos 10 gadus, tīpaši pēdējos 5 gadus, ļoti izteikti ir zaudējusi savu to ekonomisko leņķi, teiksim tā, un stabilitāti. Kā rezultātā arī līdzīgi kā Latvijā mēs to piedzīvojam pēc 2005. Gada, kad mēs pievienojamies Eiropas Savienībai, ka mēs esam zaudējuši diezgan daudz iedzīvotāju, kas ir pārcēlušies citur. Un šobrīd arī, piemēram, Eiropas Savienībā skatoties, daudz, kur, piemēram, vajadzēja 18. gadā vajadzēja ieguldīties Portugālē vai Spānijā, jo tur nekustamo īpašumu cenas vienkārši ir uzskrējušas gaisā, līdzīgi tāpat tās kā Dubai. Tie, kas to izdarīja tajā laikā, tie rinnēja, un tie, kas tagad tur brauc, sastopas ar to, ka arvien vairāk pieaugušas cenas, arvien vairāk cilvēku, arvien vairāk aizņemtu vietu, un arī tas pats ar Austrālijā šī brīdī. No Jaunzēlandes diezgan daudz lido uz turieni un strādā, viņas un tāda Brisbane un tās piekājumi. Apkārt, tur var just to, ka tur ir pieprasījums un lietas notiek, un daudz foršāk ir, protams, būt tādā vidē, kur lietas notiek. Niansi, šis garais domgrauds par to, ka labi, mums šī krastā bija ilgu laiku viens konkrēts mērs, un tur var debatēt par viņu veiktspēju un atbilstību šī laikmeta prasībām, bet nevar noliegt to, ka kaut kas tika izdarīts. Un patiesībā diezgan daudz, skatoties no tā, no kādas mīnus zīmes vajadzēja izkāpt 90. Līdz tam, kur pilsēta ir attīstījusies šobrīd, un tā arī patiesībā atziņo vienalga, cik tev kaut kas, piemēram, tos oponents vai kāda lieta varētu nepatikt. Paskaties tomēr uz tādām arī godīgām acīm uz to, kas ir izdarīts. Ja, var būt ļoti daudz viedokļu, un iespējams viņi pat ir ļoti pamatoti. Bet ir izdarīts un ir ļoti svarīgi lēmumi pieņemt laikā, kad šī konkrētai apdzīvotai vietai bija kataklizmiski lēmumi jāpieņem. Un tas ir, iziet no 90. gadu tādu pagrimumu, kas bija pašās beigās un viss tā konteksta līdz tam, kad pilsēta kaut cik ir nostājusies uz savām kājām, tas nav bijis viegls pasākums. Bet tāda doma, piemēram, kā man kā pilsētas iedzīvotājiem, un ko es arī skatos citreiz arī uz biznesu, tāda paralēla lieta, ir nedzīvot ilūzijās. Un tā ir tāda lieta, ko Liepājā es joprojām daudz kur neredzu. Kur es redzu gan pie vadības, gan arī pie tā, kas cilvēki šeit apkārt dzīvo, nav saķēra ar realitāti daudz kur. Man tāda pilsēta, man tas ir interesējis kaut kādā brīdī, es to sēdēju un studēju un skatījos. Pilsētas nemainās pāris gados. Tas ir tāds ārkārtīgs, mega retums, kur kaut kas uzsprāgst īsā laika posmā. Arī vēsturiski paskatoties, piemēram, Liepājai ir bijuši tādi izrāvieni. No 1870. gada līdz kaut no 90. gadam pilsētas skaits tiešām gandrīz vai dubultojās. Bet tur ir izskaidrojums. Dzimbūšana tika, lietas notika, atcelšanas process, kā dzelzceļš nācija tika pievads arī uz pilsētu, kā rezultātā ļoti daudzas industrijas, milzīgas industrijas attīstījās. Redz, jautājums varētu būt, kas ir šī brīža dzelzceļš. Šī brīža dzelzceļš, mūsu laikmeta dzelzceļš nav visticamākais kaut kas ļoti fizisks, piemēram, jaunas rūpnīcas izveida vai vēl kaut kas, bet mūsdienu dzelzceļš ir vairāk tehnoloģisks. Un tehnoloģisks, diemžēl, ļoti bieži iet kopā arī ar to, kas ir ar klimatu. Jo šobrīd pēdējo 10 gadu tendence ir izteikta un pret viņu nevar cīnīties. Tas gandrīz neiespējami bezjēdzīgi ir. Daudz, kas, piemēram, arī no tiem tā līmeņa speciālistiem un tā līmeņa to nozaru pārstāvjiem, viņi izvēlās daudz siltākas vietas, kur dzīvot un kur strādāt. Kā rezultātā, piemēram, Liepāja, viņi ir pārvērtusies kā viņi ir pārgājusi no vienas sērijas otrā. Es pat teiktu diezgan veiksmīgi, bet tāpat laikā viņi joprojām ir un paliek strādnieku pilsēta. Šeit ir vairākas rūpnīcas
Un tas ir forši, tas nav nekāds nosodījums, bet tāpat laikā ir jāsaprot to, kad arī tām dāņu rūpnīcām, kas piemēram Liepājā, viens no iemesliem, viens no faktoriem, kas izglāba Liepāju, bija vairāku dāņu biznesmeņi, kas 90. gadu beigās, 2000. gadu sākumā uzdrošinājās šeit braukt un attīstīt kaut kādas rūpnīcas, kā rezultātā vēl citi dāņi un zviedri pavilkās. Un viņu galvenais pamats jau bija nodokļu atlaides un lētākais darbspēks. Tas nozīmē to, ka tam visam ir ļoti izteikti griezti, un manuprāt, es esmu pārliecināts, ka šī konkrētā industrijā tos maksimālos griestus mēs esam jēgpilnos griestus mēs esam sasnieguši līdz pēc neilga laika. Es ticu, ka būs arī, diemžēl, atsitienas, jo pieaugot vietējām prasībām un vēlmēm pret lielāku atalgojumu, loģiski tā proporcija šīm uzņēmumiem, šīm rūpnīcām nebūs vairs izdevīga, un viņi jēgpilni izvērtēs veidus, kā pārcelties uz Rumāniju vai kaut kur uz citurien, kur darbspēka izmaksas ir daudz zemākas. Ja? Protams, pastāv versija par darbspēku ieviešanu valstī, bet tas nav tik vienkārši process. Arī rūpnīca pārcelt nav vienkārši process, bet ir jāsaprot to, ka tam ir griezti. Savukārt nākamais līmenis profesijās, kas ir tehnoloģiskās profesijas, viņam šī vide neinteresē. Labi, ir kaut kādi atsevišķi mazi izņēmumi, kur ir varbūt dibinātājos ir iekšā kaut kādi lokālie, neteiksim gluži patrioti, bet lokālie pārstāvi, kuriem ģimenes saites un loģiski viņi negribēs citur pārcelties, bet, tad tik tiešām ir jābūt Skype'am, vai ir jāizgudro Ozempika, piemēram, Dānijā, šī brīdī ir konkrēts ciems, nosauksim pa ciemu apdzīvot vieta, kur arī pēdējos 10 gadus ir vienkārši uzsprāgus gaisā, tikai tāpēc, kad izgudroja šo te attiecīgā rūpnīca, izgudroja medicīnas pārstāvji izgudroja šo te šī brīža dietologu, diētu piekritēju sapņu Ozempika, kā rezultātā loģiski viss notiek, bet varbūtības koeficients mēs katrs saprotam kaut kādam šādam te izgudrojumam mūsu klimatiskajos apstākļos ir daudz grūtāks nekā tas varbūt ir Dānijā vai vairāk iemeslu dēļ, finansu pieejamība, finansu instrumentu pieejamība, arī profesionāla darba spēka pieejamība attiecīgo nozaru pārstāvi, jo, kā jau minēja, daudzi, viņi nav nosodīti, viņi izvēlās darboties no siltākām vietām, jo redzi, pirms tam arī pie pilsētu attīstības daudz, kur, piemēram, šis ir jauns laikmets, Eiropā ir tīpaši pēdējie 20-25 gadi, tāds varētu pat teikt, zināmā mērā, bezprecedenta gadījums, jo līdz tam pēdējos 50-70 gadus bija ļoti izteiktas robežas, pirms tam vēl iepriekš skatoties, vēl izteiktākas robežas, kas savukārt gāja kaut cik lielāku kontroli pār iedzīvotājiem, jo varēja skatīties līdzi, varēja daudz vairāk un kontrolētāk prognozēt iedzīvotāju kustību un plūsmu no reģioniem uz pilsētām, bet tu vispirms ļoti skaidri zināji to, ka lielākā daļa paliks, jo nebija tik izteikts pārvietošanās brīvība, kā gribu. Mēs arī šodien varu pārcelties uz Spāniju vai Franciju, vienalga kurien, un jau rītā sākt dzīvot un attīstīt uzņēmēju darbību. Protams, tur ir kaut kāds nomenklatūras un nianses, kas ir jāsakārto, bet tas nav neiespējami, tas ir tāds diezgan vienkāršs pasākums, kā rezultātā loģiski daudz izvēlās sevišķi no šiem platumgrādiem pārcelties uz kaut ko siltāku un attīstīt tur. Un tas cilvēks skaits, kuram patīk bišķiņ 8 mēneši, ka ir mājā, kur viņš ir retums. Un tas mans novēlējums, piemēram, biznesā, ir arī biznesi, kuri nemainās tik ātri. Mēs esam daudz kur mācījušies un arī skatāmies, kas mums apkārt ir attiecībā uz, piemēram, reklāmām un TikTokos un Instagramos ir ļoti daudz, kur hei, tur tādu lietu var izdarīt tik ātri, un es izdarīju šitādu, un man tur mēnesī visieši paskaties, tur, piemēram,
latviešu YouTube'ā, pasties tur Nika Jansona, cilvēks, kas ir intervēta, ne, klientus, kur tur mēnesī pēkšņi tas un tas notika, un tad tā un tā un tā un tā, kad priekšstats ir radīts par to, ka lietas var notikt ļoti ātri. Un no vienas puses tā arī ir, ka daudziem, kas ir savas nozares profesionāļi, viņiem bieži vien trūkst 1 vai 2 soļi, vai 1 vai 2 instrumenti, vai 1 vai 2 kaut kādas konkrētas nozares atziņas vai zināšanas, vai speciālistu, lai tik tiešām atrastos pavisam citā pozīcijā, bet tā tas nav visiem un visos gadījumos. Ļoti daudzos vēl ir garš ceļš ejams līdz pārmaiņām, līdz piedāvājumu restruktūrizācijai, attīstībai un piedāvājumu sapušļošanai tādā apmērā un risinājumu, ko tu piemēram tirgo, lai, kad tur nebūs ne mēnesis, ne 2, ne 3. Mēs šobrīd arī attīstam arī valodās, kur es darbojos, ja, mēs attīstam vairākus starptautiskus projektus, ja, un lai cik man ir skaidra bilde, un cik man gribētos to ātri, un tik tiešām, piemēram, šobrīd vairākos no tiem ir skaidra bilde, ir zināms, kas ir jādara, tik tiešām nav jābakstās tumsā, bet es zinu to, ka labākajā gadījumā, kad mēs tā jēga pilnu to varam attīstīt, ir gads. Un gads liekas tik tālu, jo tā, kad, protams, pēc tam retrospektīvā tas gads ir pagājis ļoti strauji, bet, kad tu skaties uz priekšu un ar tādām cerībām, ok, tad viss varētu mainīties un viss notiks, piemēram, Liepājas gadījumā, jā, tur viedā pilsēta un mēs viņu attīstīsim un vēl viss kaut kas, nē, tas nenotiek strauji. Un no vienas puses tā ir tāda laba lieta, ko novēlēt, apzināties savu patieso lielumu un savu patieso potenciālu. Liepājas gadījumā es neredzu nekādus izrāvienus turpmākos 15 gadus vairāk kā 5 vai varbūt 11%. Bet iekšēji es zinu to, ka iedzīvotāji arī pilsētas vadība dzīvo pie tādas domas un utopiskas tādas idejas par to, ka lietas varētu iet 30% vai 100%, respektīvi, ka kaut kas varētu dubultoties. Nu jā, kā jau minēju, diemžēl, studējot pilsētu attīstību arī mūsu laikos, es esmu redzējis tikai un vienīgi šādas lietas notiekam 30 gadu griezumā, 15 gadu griezumā, un tad arī pie milzīgas veiksmes faktoru, kā dzelzceļa vai Ozempika. Turisms tā neattīstās tik izteikti. Pirms Latvijā arī mums ir labs precedents, piemēram, tāpat Pāvilosta. Ja, ja kādam, piemēram, kādreiz interesē vai šis raidījums, piemēram, nepatīk, likās, nē, es tev pierādīšu pretējo. Nu, paskaties, piemēram, Pāvilosta. Pāvilosta no maza zvejnieka ciema, man tur bija tas gods padomu laikos pavadīt vasaras, joprojām to atceros, un foršas atmiņas. No maza zvejnieka ciema pārvērtās par, gandrīz vai kā tur sauc viņu, Latvijas vasaras galvaspilsētu, ar pavisam 2 lielākām nekustamo īpašumu cenām nekā Liepājā, un interesantiem restorāniem, vēl kaut kas. Tie bija 20 gadi. Tie bija 20 gadi pirmie, kas sāka bīdīt šādu te attīstības ceļu. Pirmie parādījās jau 90. gadu beigās, 2000. gadu sākumā, un tad pamazām viens faktors pēc otra faktora, un beigās tas viss sakārtojās līdz tam, kad ir, pavisam cita attīstība. Tur varētu debatēt par to, vai vietējiem tas patīk vai nepatīk, bet no tāda statistiskā viedokļa skatoties, jā, kā tas ir attīstījies, noteikti var redzēt rezultātu. Bet tas nav noticis ne 5 gados, tas nav noticis ne 10 gados, tas ir noticis 20 un vairāk gados. Un tad arī ir pāris faktori, kas ir jāņem vērā. Un viens no faktoriem tur jābūt ir drosmīgi vides lēmumi. Daudz, kur piemēram, notiek pēršanās ar puķītēm un vēl kaut kādām, labi, es esmu par kultūra vēsturiskām un dabas lietām, bet tāpat laikā ir vēsturiski skatoties, es zinu to, kad ir, analizējot tos analizējot reālos faktus, kas ir palīdzēt, nav bijuši pindzelēšanās ar 5 puķēm, kas kaut kur īpaši aug. Es zinu, ka es to sakāpšu uz Varžads dabas draugiem. Vai arī
kaut kādām pierastām lietām, bet ir bijuši drosmīgi lēmumi. Pirms viens no drosmīgiem lēmumiem, protams, viņš tādā veidā netika pieņemts, bet tagad atskatoties apakaļ, arī pilsētas vadība atzīst to, ka tas ir bijis labs lēmums. Un tad, kad metalurgs mums Liepāja, metalurgs tas tāda gandrīz identitātes zīme bija ilgus gadus, un patiesībā pēdējos 11 gadus tā bija vairāk kā piekaba nekā kā motors. Un ļoti labi, kad tā metalurgs nobankrotēja, kā rezultātā bija iespēja pacelties citiem mazākiem uzņēmumiem, labi, ne tajā pašā nozarē, protams, bet nebija vairs ilūzijas par kaut ko, kas ir jācenšas un jāglābi. Piemēram, tā ir arī viena lieta no gan uzņēmējdarbībā, piemēram, kur mēs cerēs kaut kāds projekts, kurus mēs esam pieraduši. Gadiem tas ir darīts, un varbūt tas ir kaut kādā posmā bijis ļoti izdevīgs un jēgpilns risinājums, bet tad ir pamainījies kaut kādi apstākļi, un ir jābūt baigai drosmei to aizvilkt aiz šķoņu un nošaut un iet tālāk. Piemēram, manā gadījumā 12. gadā, pēc 15 gadu vairāk darbības valodās, mēs apsēdāmies, mēs izanalizējām, kāda ir mūsu klientu tipi, un viena no lietām, ko mēs konstatējam, kā valodas skola, ka lieta, ar kuru valodas skolas tiek sāktas un vispār attīstās, tas ir vakara kursi, grupu kursi, grupu nodarbības, ka tas patiesībā kā klientu veids un biznesa veids nav tas jēgpilnākais un stabilākais un foršākais. Un bija ļoti tāda pretrunīga sajūta iekšā, ka, kā mēs tagad iesim un uz šo te vairāk nekoncentrēsimies. Un tas bija tāds, grūts izaicinājums paņemt un nolikt to malā un tik tiešām neuzskatīt kā prioritāti un paņemt citas lietas pēc analītikas, ko mēs redzējām, kuras tik tiešām rada jēgpilnāku risinājumu. Mēs kā šodien atceros, ka cik tas man bija pretdabīgi pieņemt lēmumu, vakar kursi vairs nav prioritāte. Vakar kursi tas ir kaut kas cits. Jā, tā ir 3. vai 4. līmeņa prioritāte. Un paldies Dievam, ka mēs tā izdarījām. Mēs redzējām citu sektoru, uz kuru jākoncentrējās. Un tādējā laikā tas bija korporatīvais sektors, respektīvi apmācības uzņēmumos. Un mēs turpmāko gadu, vai pat pusgadu, īsā laika periodā mēs ļoti attīstījām instrumentus, ar kur palīdzību mēs varējām piesaistīt tieši korporatīvo sektoru. Un tas mūs tajā brīdī 13. 14. gads izglāba un neļauj nogrimt. Tas, Liepājā šobrīd viena no piekabēm, kas ir tā saucamā Liepājas universitāte. Vēl viena ilūzija, kāds Liepājas iedzīvotāji un arī vadība dzīvo, ka tas ir instruments, kas notur šo pilsētu virs ūdens. Nenotur. Pirmkārt, tas ir pēdējā gada laikā, tas jau ir arī viņi nopārdot Rīgas Tehniskajai universitātei, tad viņš ir kļūst par farm klubu. Un viņai nav, kā izglītības iestādē, pamatojumu uz to, ka viņi ir universitāte. Tā ir iedzīvotāji un arī klientu, respektīvi studentu maldināšana. Jā, tur ir vairākas labas fakultātes, un par to vispār nav runa. Un kā izglītības iestādēji ar šādu status kā fakultātes, jeb kā padomu laikos viņš bija institūts, tam ir vieta, bet ne universitāte. Un jo ātrāk to pirms vadības sapratīs un aizvilks ar šķūni nošaus savas ilūzijas par starptautisku mācību iestādi, kur šī brīdī jau, nozares zinātāji to zina, man nav tas jāpierāda, ja tie, kas ir tik tiešām nozares pārstāvji, viņi zina to, ka šis ir farm klubs un loģiski šeit netiks sūtīt ne labākie kadri, neattīstīt, tas viss, daudz ātrāk un daudz jēgpilnāk un daudz foršāk būs gan klientiem, gan mācības spēkiem, gan arī pilsētai pāršaut šo te ilūzijas burbuli un dzīvot realitātē un skatīties tā, mēs nebūsim lieli, piemēram, novēlējums un skatīšanās, mums ir biznesi, kuriem jāsaprot to kaut kāda arī, vai tas ir ģeopolitiski vai arī vairāk ekonomiski, skatoties, jāapzinās, šī vietā nav jēgpilni uztaisīt tādu un tādu lietu, mēs būsim ar tādu izmēru,
un citreiz, un būt maziņam jau nav nekas nepareizs, tas jau nav grēks. Tā jau nav kaut kāda padošanās iezīme. Nē, bet tu apzinies to, ka tu apzinies savu lielumu, tu nedzīvo, tā jau ir tā galvenā nianse, tu nedzīvo pāri saviem līdzekļiem, tu apzinies, tu konservatīvi, nevis pesimistiski, bet konservatīvi apskaties uz to, kas būs iespējams, kas nebūs iespējams, un tad pēc tā tu pieņem daudz jēgpilnāks lēmums, par kuriem nebūs nākamām paudzēm jāmaksā. Viņš Liepāja kultūra, vēsturiski ir bijis tāds lepnības, varētu teikt, tāds, lepnības varbūt skan pārāk skaļi, tāds, kur, Trīsvienības katedrāla, ko zemes mužkungiem gribējās parādīt Rīgas kungiem to, ka nekā nebija, mēs arī šeit kaut ko varam uzcelt lielu. Visi forši, bet pēc tam nākamām paudzēm par to ir jādomā, kā to uzturēt un kā to savilkt galus kopā. Un nevienmēr tā bagātība pārmantojās uz nākamajām. Un kā rezultātā nākamā paudze saņem nevis svētību, bet viņi saņem milzīgu nastu, ar kuru viņi tā īsti nezin, kā tikt galā, jo, redz, iepriekšēji bija kaut kāda rocība un kaut kāds izrāviens, un piemēram, tas pašs Liepājas universitātes kontekstā, saprotot reālo izmēru, saprotot to, ka, mūsu nākotnes spēks patiesībā dažās fakultātēs, tad netiks restruktūrizēties un saprotot, kas ir pareizi, tiek pareizi arī izmantot resursi, nevis visiem ir slikti, bet tās fakultātes, kas tik tiešām arī nopelna naudu, tām tad arī tā nauda paliek, lai viņas varētu attīstīties un piesaistīt labākas un kvalificētas ātrākas mācības spēkus, un nevis viņu nopelnītā nauda aiziet kaut kur uz kaut kādu fakultāti, kur es tagad arī skatos, ir vairākas, kurās, es nezinu, tur 3-4 studenti, kas tas tāds, nezinu, pats, uz vienas rokas pirkstiem, gan izvēl saskaitām studentu skaits, kas iestājušies tanī gadā, ja mēs lauku skolas varam ciet, kur nav, kurās ir mazāk par tik un tik bērniem, tad vidusskolas ir vēl kaut kas, tad, dzīvot ilūzijās par to, kad kaut kāds brīnums notiks izglītībā, nenotiks. Bet ir labi, tā patiesībā ir pieauguši cilvēki nobrieduši, briedumu pazīme bez pesimisma, apzināties realitāti, un tajā mācēt rast prieku un dzīvot pēc kaut kādiem normāliem aprēķiniem. Tas ir tāds, ko ir labi skatīties līdzi, un arī uzņēmēju darbībā es ticu, ka mēs katrs esam varējuši vērot ļoti līdzīgas pazīmes, ka kaut kas ir kādreiz bijis liels, un tad kaut kas ir pārmainījies. Atcerējos, man arī pirmā reize man bija 12. gads, un otrā reize man bija Covid laikā, kad 2 galvenie uzņēmumi, kas man bija tad konferenču biznesa pasaulē un arī valoda apgūva, tie abi bija klātienes biznesa un visa aizvērās 20. gada 13. martā, kad mēs vairs nevarējām klātienē tikties, un turpmākajos gados tas viss bija jārestrukturizē, un tas bija crazy pasākums, tas nebija viegli. Absolūti nebija viegli. Mentāli man personīgi tas paprasīja. Tagad vēl ir citreiz veseļojos, no sekām, ko radīja tas konkrētais laika periods. Bet, skatoties uz statistiku un reālo izaugsmu, es redzu, ka ir bijis daudz labāk. Nav bijis viegli, bet ir daudz labāk dzīvot realitātē. Un tad tajā realitātē patiesībā nevis ilūzijās dzīvojot. Dažkārt rodas brīnums, kur tu saskati nākotnes soļus un risinājumus. Un reālus. Un tas ir tāds mans pārdoms šī rīta sakarā par to, ka pilsētā ir 400, protams. Liels paldies daudziem, kas to ir darījuši un attīstījuši un dzīvojuši un izvēlējušies šeit taisīt biznesus. Tas viss ir forši. Un vēl foršāk ir nebaidīties to, kas vairs nedarbojas. Aizvūktais šķūņa, kā senos laikos, To darīja, ja kazai nav piena, tad ok.
Bet govītei, tad tais kaut ko citu no tā visa. Un tur jābūt drosmē, tas arī mans novēlējums. Arī mums uzņēmēju darbībā, mēs neesam pie šprices visticamākais. Šo raidījumu parasti pašvaldību pārstāvi neklausās, bet uzņēmēji vairāk. Bet, ja gadījumā lielākā daļa mēs neesam pie šprices, pie lemšanas par šo te konkrēto fenomenu, bet mēs esam uzņēmēju darbībā. Un uzņēmēju darbībā ļoti līdzīgs paralēls. Mēs varam skatīties no malas un domāt, kas ir tas, kur mums jābūt drosmīgiem un kurā lietā mēs dzīvojam vēl kaut kādā ilūzijā, kas mums velkās no pagātnes kaut kādiem iepriekšējo laiku sasniegumiem, kas ir mainījušies. Līdzīgi kā tagad, dzelzceļam vairāk nav tik liels nozīmes, kā tas bija 150 gadus atpakaļ, un ir citām lietām nozīme. Ja? Un, diemžēl, šī brīdī, ceļš pēdējos 20 gados, klimatiskie apstākļi un pārvietošanās iespējas nav kalpojušas mums par labu, un nekalpos arī turpmāk. Bet mēs varam turpināt darboties un dzīvot laimīgi tajā lielumā un plašumā, kāds mums ir dots, un ar to būt stipri un joprojām var attīstīt un būt stiprs. Arī maziņš var būt stiprs, bet ne maziņš, kurš iedomājas, ka viņš ir liels un tad dara visādas muļķības. Tā kā tāds mans pārdoms šim rītam, ceru, ka noderē, ejam un darbojamies un tiekamies rīt. Atā?